Jurim Grīnvaldam, būvmateriāla ražotāja asociācijas iesakret par to, par kļūdām, par to, kā nedarīt, kā nedzīvot. Tad šodien runājot par šo pašu energo efektivitāti, iesim drusciņu iekšā dziļāk, kas saistīts ar fasāžu siltināšanu, un pavisam konkrēti šodien gribēju vērst jūsu uzmanību drusciņu uz tādām lietām, kas, kā mūsu pieredze rāda, ikdienā paskrien garām kā tāda sīkuma, kam īpaši neviens tad lielu vērību nepievērš, bet dzīvē izvēršās, ka šie te sīkumi nemaz nav tādi sīkumi, kādi varbūt viņi pirmā acu uzmetienā liekas. Un tās naudiņas, ko mēs varbūt cenšamies ieekonomēt, ir ļoti nebūtiskas, bet tās problēmas, ko mēs dabūnam, neievērojot dažas būtiskas lietas, var finālā būt ļoti, ļoti būtiskas. Tā, man kaut kas neiet uz priekšu. Pastumt, vai? Ne, labi, mēs varam šeit, ne, mēs varam šeit, viss kārtībā. Tas ierastais pīrāgs, ko mēs parasti strādam, mēs un visi citi certificēto sistēmu turētāji apmēram izskatās šādi, ja, un kas ir interesanti, arī mēs paši grēkojam ļoti bieži neparādot pat tādas būtiskas lietas, piemēram, kā tie paši profili, ja, kur arī tajā standarta plakātā nemaz nav. Mēs stāstam par apdaras slāņiem, par siltumizolācijas materiālu, bet šodien tad mēs varbūt vairāk parunāsim par dažām tādām lietām, par kurām dažkārt dzīvē netiek tik daudz stāstīts un kāpēc tad tas ir svarīgi. Viena lieta ir šis te stiklšķiras siets. Valmiera, mūsu paši Latvijas ražotājs, ir ļoti daudz darījuši likumdošanas sakārtošanas jomā, un Latvijā ir pat savs standarts, kur numuru īstenībā mums vajadzētu profesionāļiem zināt jau kopš 2005. Gada, bet parasti ikdienā tas tiek aizmirsts. Un šodien prakstē skatoties uz tiem objektiem, kas tiek realizēti, tad ļoti bieži, nu pārāk bieži ir mums tas pats ķīniešu draugs, tiek strādāts iekšā un īpaši par to neviens dikti nesatraucās. Nu tad šī te sieta izvēle un sieta iestrāde ir divas ļoti būtiskas lietas, kurām ir jāpievērš uzmanība. Par iestrādi runājot, tā populārākā kļūda ir tā, ka ļoti bieži siets tiek iestrādāts nepareizi tādējādi, ka viņš tiek noslīcināts daudz par dziļu. Tas traģiskākais variants, kad vispirms meistars ar nagliņām sietu piestiprina pie siltumizolācijas materiālu un pēc tam visam pāri pārvāk armējošo jau. Tā analoģija ir tāda, nu vai jūs gribētu dzīvot ēkā, kur dzelzbetona paneļi ir uzlikt otrādāk, ja tad stiegas atrodas nevis apakšā, bet augšā. Jo tieši tas pats efekts iznāk, ja mēs to sietu iedziļinām dziļi iekšpusē, tad viņa jēga pazūd. Tad tiešām varējām ekonomēt līdzekļus un nelikt viņu gandrīz vispār, jo viss tas armējošais slānīts, viņš strādā praktiski bez armējošā sieta. Savukārt, ja mēs viņu iestrādājam, nu jā, te teiksim, ir tas viens piemērs, kad ir ļoti plāna armējošā kārta, pie kam uz nekvalitatīvi uzlikt siltumizolācijas materiālu, nu un tad noteiktos dienaktas laikos, kad saulīte mums ir vienā plaknē ar šo te virsmu, tad mēs varam ļoti, ļoti feini redzēt visu reljefu, kas ir veidojies no siltumizolācijas loksnēm. Diez vai tas bija tāds efekts, ko arhitekts ir paredzējis, kā īpaši tāda nu, ēkas iezīme. Visticamāk, mēs atkal esam bijuši par upuri konkursam, kas ir vadījies no principa lētākais piedāvājums. Ja? Tad, ja mēs tomēr iestrādājam šo te sietu pareizi, tad nākamais grābeklis, uz ko mēs gribam kapt, ir šis jau minētais bieži vien ķīniešu siets, kas ir veidots no citu ķīmiskā sastāvu stikla. Saucamais C stikls, un galvenā nelaime, galvenais risks, no kā mums ir jābaidās, ir šī sieta izturības zudums, ja viņš ir ilgstoši uzturējies sārmaini agresīvās vidēs. Tad cementa jāva ir tieši tā vide, kas šo te sietu sēd. Un tad, ja mēs skatāmies šo raušanas stiprību pirms un pēc,
noturēšana sārmainā vidē, tad tā stiprība būtiski krītās. Un, nu, atliek vien tā ar bažām raudzīties tagad nākotnē, kas notiksies ar tām mūsu fasādēm, kur šis ķīniešu sirds ir iestrādāts uz doto brīdi, tad tieši nu, bēdu stāsti, ko jums bildēs rādīt, vēl par laimi nav. Nu, cerēsim, ka viņi nebūs daudz, bet katrā gadījumā šis sirds ir iestrādāts gana daudz objektos. Pie kam? Ja mēs tā paskatāmies par to ekonomisko pusi, tā cenu starpība, vai viņš ir standartam atbilstošs sirds vai neatbilstošs, ir nu, kaut kādi 20 santīmi varbūt uz kvadrātmetru. Ja mēs skatāmies, ko mēs apdraudām, tad tā mūsu kopējā tāme uz kvadrātmetru, kas ir 20 un 30 lati, ja, tad principā nu, 1% ekonomijas dēļ mēs esam gatavi sačakarēt visu to pasākumu, kas ir fasādes renovācija. Vai tas ir to vērts? Tās nelaimes varbūt principā daudz un dažādas, bet nu, katrā gadījumā tad lielākais risks ir šī te sieta nespējas zudums pēc kaut kāda laika, ar ko mums ir jārēķinās, ja viņš nav atbilstošs kvalitātes. Un kā jau es teicu, šī sieta kvalitāte pat reglamentē Latvijas standarts jau kopš, kā mēs te redzam, 2005. Gada, un tomēr tas nav traucējis visus šos gadus mums ļoti plaši izmantot šo te neatbilstošo sietu. Pie kam praksē nācies saskarties, ka arī nu, paši uzraugi ļoti tā, nu, toleranti pret to izturās, jo vēl jau vairāk, kad vizuāli tā atšķirība ir minimāla, viens dzeltens, otrs dzeltens, viņi apmēram vienādi, ja, nu, aiziet uz priekšu, bet katrā gadījumā tā ir tā pozīcija, kurai būtu jāpievērš uzmanību un par kuru būtu jāsit pa pirkstiem, ja kāds dara kaut ko nepareizi. Nākamais, tā saucamais sīkumiņš, ir fasādes dībeļi. Arī pozīcija, pret kuru izturamies diezgan nevērīgi praksē. Un kāpēc tas būtu svarīgi? Redz, tā kā mums šobrīd ir nu jau likumdošana ar pieņemtās prasības attiecībā uz visu sistēmu, ka mums ir ETAGS 004, kas reglamentē, kā tiek certificētas fasāžu sistēmas, tad pašiem dībeļiem arī ir atsevišķs ETAGS, kas ir 014. Un pat, ja teiksim, mēs izmantojam dībeļus, varbūt, kas nav iekšā kādā certificētā sistēmā kaut kādu iemeslu dēļ, tad kā minimums mums vajadzētu prasīt, lai šie dībeļi paši par sevi būtu vismaz certificēti saskaņā ar šo te dībeļu etaku. Kāpēc tas svarīgi? Nu, tās slodzes, kas ir jāiztur fasādē, tātad viens ir viņas pašas svars, ko principā ļoti veiksmīgi arī izpild līmes funkciju, tā to vati noturēs. Ja. Tas spiedzes spēks arī var no vēja, kas rodās, nebūtu tik bīstams, bet tātad atraujošais spēks, kas veidojas vēja ietekmē, var būt ļoti nozīmīgs attiecībā uz fasādes ilgmūžību. Un tur šiem dībeļiem ir tiešām būtiski nozīme. Tātad divu veidu slodzes, ko palīdz noturēt mums dībels, nu, un daži bēdu stāsti, kas ir noticis tad, ja mēs esam gribējuši iekonomēt vai nu, šķietami apgreidojuši savu sistēmu, lai viņi būtu kaut kādā veidā efektīvāki. Šādas fasādes ir ik pa laikam, tad kur viss novaļās nost, un parasti tā galvenā problēma ir viens ir nepareizs līmes izvietojums, otrs ir dībeļu nēsamība vispār vai neatbilstoša dībeļu izmantošana. Un viens ir šī dībeļa mehāniskā stiprība, otrs ir viņa termoizolācijas īpašības. Un ja mēs paskatāmies, šajās bildēs var redzēt tieši šī dībeļa galviņa, tad tās visas gropas, caurumiņi un cvītriņas nav nejauša parādība vai, teiksim, dizaineru untums, bet šī te galviņa ir projektēta tā, lai viņi izpildītu ne tikai mehāniskās izturības funkcijas, bet lai viņi nodrošinātu izolāciju attiecībā gan uz siltumcaurlaidību, gan uz šo te gaisa caurlaidību, jo pats dībels var kalpot kā kanāliņš, pa kur brīvi cirkulē gaisa. Tad mums ir jānoblīvē tas gaiss. Otrs, ja mēs izmantojam metāla naglas, tad mums ir jānodrošina siltuma izolācija, lai dībels nekalpot kā augstuma tiltiņš. Tas lietas ir ļoti svarīgas, un tāpēc ir nu, tiešām ļoti nepieciešams, ka mēs izvēlamies pārbaudīt certificētas dībeļus, lai šie sīkumi
kas varbūt nu, veido vieglāku un lētāku dzīvi dībeļu ražotājiem, kaut ko neievērojot, bet mums tas praksē var diezgan nepatīkami atsaukties. Atbildīgi ražotāji tad saskaņā ar šo te ETAG 0014 savus dībeļus marķē arī attiecīgi no virsmām, kurās viņi tiek iestrādāti. Arī praksē nācies saskarties, ka ļoti bieži objektos notiek izmantot tādu dībeļu, kāda ir atvesta, neskatoties uz to, ka arī vienā objektā mums var mainīties šī te pamatnes virsma. Varbūt kaut kur ķieģels, kurš pāriet gāzbetonā, tad, ja mēs ņemam vienu standartu daudzdzīvokļu māju, ja tad būs keramzīta betona vai gāzbetona panelis pa vidu un gala sienas varētu būt ķieģeļi. Praksē visbiežāk būs tā, kad viena dībeļa kādus atved ar tādiem sadībeļos gan gala sienu, gan fasādi, ja, bet principā mēs redzam, ka atbildīgi pieejot mums būtu atsevišķi dībeļi, viens būtu vienai virsmai, otrs būtu otrai virsmai. Un šis te dalījums arī tātad ir metāla tapas, ko izmanto vatas gadījumā, plasmasas tapas, ko mēs izmantojam putu polstirola gadījumā, un skrūvas dībeļi, kurus izmantoja pamatni ir koki izcelsmes virsni. Arī izvērsums, gala izvērsums ir ļoti būtisks, kā viņš strādā. Mums pašiem burtiski pagājušajā nedēļā praksē objekts, kur vīri izteica vēlmi, ka viņi izmanto tos dībeļus, kas viņiem jau ir nopirkti, bet viņi nebija zinām mums pilnībā. Tad mēs kā sistēmas turētājs, mēs teicām, bet viņš nu, uztaisam pārbaudu vismaz kaut kādu elementāru. Viņi pirms tam rādīja, ka tam otram dībelim, nu, nosauksim to analoģiju ar veļas pulveru reklāmām, ja, parastais dībelis. Ja. Tad viņam šis te gala naglas izvērsums bija pat garāks un lielāks nekā tiem dībeļiem, kurus piedāvājām mēs kopā ar savu sistēmu. Tad mēs vienkārši iesitām iekšā astoņus dībeļus vienus, astoņus dībeļus otrus, un rāvām ārā ar speciālu aparātiņu, lai patestētu, kas tur notiek. Starpība bija divas reizes. Tiem vieniem pirmajiem parastajiem bija kaut kur ap 1 kiloņotonu, tur svārstījās, certificētajiem bija virs 2. Tad atkal, nu, principā 50% starpība, kaut gan vizuāli, praktiski tāds pats izvērsums vēl lielāks, bet tas, kā viņš strādā, ļoti būtiski var atšķirties. Tāpēc mūsu vēlme, ja jūs paši negribat būt par izmēģinājumu laboratoriju, kas nodarbojās ar dībeļu testēšanu, tad ņemiet jau testētus un jau certificētus dībeļus. Jo tās slodzes varbūt visdažādākās. Tad atkarībā no ēkas konfigurācijas, dažādi stūri, dažādi izliekumi ēkā var radīt plūsmas visdažādākās. Līdz ar to slodzes var parādīties tādas, kādas mēs nemaz neesam īsti iedomājušies, kā arī šis te krāsainais stabiņš, viņš parāda, kā mainās slodze atkarībā no ēkas augstuma. Ja pie zemes mums tā vēja slodze ir salīdzinoši niecīga, tad jo augstāk mēs ejam, jo lielākas slodzes rodās, jo bīstamāks tas pasākums kļūst. Nu un arī viens piemērs, tātad šī te bilde, kas bieži vien ir redzama uz siltinātajām fasādēm rudeņos, pavasaros, agri no rīta vai vēl vakarā, kad notiek šīs te temperatūras maiņas. Iemesli šādam efektam, kāpēc mēs viņu redzam, varētu būt divi. Viens ir tas, ka ir ļoti, ļoti plāna armējošā kārta. Atkal zemākā tāme mūs spiedus taupīt, cik nu vien var, un tur ir nevis prasītie 4-5 un vairāk milimetri, bet nu knapi 1-2, ka tik tos iet var noslēpt. Ja? Un otrs varētu būt šie te dībeļi bez, vai pareizāk sakot, ar nepareizām šīm cepurītēm, kad dībels strādā kā augstuma tiltiņš, viņš šo te siltumu no ēkas iekšpuses iznes ārā, pati dībeļa galviņa sasilst ātrāk, līdz ar to dekoratīvā kārta un armējošā java virs dībeļa galviņas izžūst ātrāk un mainās tonis tajā vietā. Nu, un tai brīdī, tas nav ilgs brīdis fasādei, nu, burtiski kaut kāda pusstunda, varbūt stunda maksimums, bet kaut kādā brīdī šis te zīmējums zīmējās ārā, vai kādreiz arī lielā salā mēs varam redzēt, kad apsalst ātrāk tās dībeļa vietas. Principā, nu, tad viens no tiem iemesliem varētu būt šis te neatbilstošā dībeļa izmantošana. Nu, mehāniskā stiprība, protams, ļoti būtisks faktors, un ja tas dībelīts ir netestēts un tāds, kāds viņš ir, tad, protams, viņš ļoti ātri var zaudēt savu mehānisko stiprību. Tālāk, interesanta tēma, kas attiecās uz dažādiem speciālajiem profiliem.
parasti praksē ir tā, nu, ja mēs ņemsim tādu vidusmēra vidējo būvnieku vai pat arī projektētāju, tad mums siltināšanas sistēmā ir divi profili. Ir stūra profils un ir cokola profils. Bet īstenībā tie profili var būt stipri vairāk. Tad, teiksim, šajā gadījumā mēs sadarbojamies ar profilu ražotāju ar čehu kompāniju MAT, un te jūs redzat, te ir veseli 9 dažādi profili, ko var un vajadzētu izmantot fasādes siltināšanas gadījumā. Atkal, tā ir pozīcija, kas nevis sadārdzina un sarežģīt dzīvi, bet tā ir pozīcija, kas veido kvalitatīvu un ilgmūžīgāku fasādi un būvniekam arī būtiski atvieglo dzīvi. Kā tas praksē izskatās? Nu, piemēram, viens no tādiem profiliem ir logu, vai pareizāk sakot, apmetuma pievienošana pie logu rāmjiem. Tad šis te stiķa profils, iekšpusē viņš šatad praksē tiek izmantots fasādēs, diemžēl gan reti. Bet kādas ir priekšrodzības? Mēs šo te profilu iestrādājot armējošā javā, pie sadura vietas uzreiz varam pieblīvēt skaisti pie loga rāmja. Un kas ir svarīgi, ka šim profilim uzreiz ir kantīte, kas ir nosakta ar pašlīmējošo lentu, kuru noplēšot nost, mēs iegūstam tādu lipīgu josliņu, pie kuras var skaisti pielipināt klāt plēvīt, lai nosakt logus. Tā kā mēs esam remonta darbus beiguši, tad mēs šeit tā kantīte skaisti lūst nost, viņa ir ļoti viegli atraujama kopā ar visu plēvi, mēs noplēšam, mums ir precīzi kante, ļoti labas kvalitātes stiķītes un viss ir kārtībā. Ir sevišķi gadījumos, ja jāstrādā ar silikāta krāsu, nu, tas ir tāds grābeklis, kur katru gadu kādā fasādē kāds uzkāp uz viņa. Silikāta krāsa ir ļoti laba īpašība attiecībā uz fasādēm. Ja mēs viņu uzliekam uz minerālas virsmas, viņu veido ķīmisku saiti, viņa iēdās tajā pamatnē iekšā, viņa nekad kā kārtiņa nost nelobīsies. Tas ir ļoti labi, ja viņi ir uzlikt uz apmetumu, ideāli. Bet, diemžēl, šajā gadījumā jāsaka, diemžēl, arī stikls, metāls un flīzītes arī ir minerāls izcelsmes. Līdz ar to, ja tā krāsa trāp uz stikliem, tad, nu, ja mēs viņu mazgājam tajā pašā dienā, tad ir vēl viss kārtībā, mēs varam paspēt nomazgāt, bet ja mēs viņu noturam tur nedēļu, kā tas dažkārt dzīvē gadās, tad praktiski viņu nomazgāt vairs nevar, jo viņi atstāja tādu matētu pleķi, kur viņi jādusies ir logos, iekšā stiklos. Vakar man bija seminārs Jēkabpilī projektētājiem, un tā kā mēs par šo tēmu runājām, tad viņi tā diezgan, nu, atsaucīgi atsaucās, ka jā, zinām, mums, nu, patās vienā bērnu dārzā 23 paketes celtnieks nomainīja, ja? Nu, tad tagad man ir jautājums, ko būtu maksājis atkal šis te profils, ka tu vari ļoti ērti un ātri uztaisīt savienojumā logiem un fiksi nosikta plēvi, un cik izmaksāja 23 logu pakešu maiņa šai te fasādē, un es šaubos, vai šī logu maiņa bija paredzēta tāmē iepriekš. Tad alternatīva ir taisīt, tā kā mēs esam taisījuši līdz šim, nu, ejam klāt pie tā rāmja, kā sanāk, un vai nu viņu nosedzam vai nenosedzam nemaz, bet, nu, katrā gadījumā tas ir sarežģītāk un rezultāts ir nedaudz sliktāks. Vēl viena interesanta lieta – palodžu profils. Tātad speciāls profils, kas arī ir veidots tā, ka viņam ir šī līmējošā daļa. Siltumizolācijas materiālā iegriež nelielu tādu fāzīti, kurā šis te profils tiek ielikts, un tad no viņa virspusītes noplēš šo te pašlīmējošo papīru, šeit veidojot tādu lipīgu joslu, pie kuras pēc tam skaisti klāt pielīp mūsu palodzes apakšējā daļa. Līdz ar to mēs esam izveidojuši hermētiski noslēgtu palodzes apakšējo daļu, un tas ir ļoti būtiski, ja mēs salīdzinām ar to, kā tas praksē bieži vien notiek, ka mēs atstājam vienkārši visu vaļā, mēs uzliekam palodzes pavirsu. Spēcīga sānu, vēja un lietus gadījumā mēs tur sadzenam iekšā ūdeni diezgan daudz. Un savukārt siltumizolācijas materiālam ir tā īpašība, ja viņš samirkst par 1%, viņa siltumvadāmība palielinās par 4%. Apmēram tāds tas plecs, kā kuram materiālam, bet, nu, dažādās literatūrās apmēram tā. Tad, ja mēs iedomājamies, ja mēs esam iedzenuši, teiksim, 10-15% mitrumu lielāku iekšā zem tās palodzes, tad praktiski pusi no savu siltumizolācijas materiālu biezumu mēs esam izmetuši ārā.
Atkal, cik būtu maksājis viens akurāts pareizs profils pret tiem zaudējumiem, ko mēs iegūstam, ka tā daļa zem palodas ļoti bieži un ilgstoši ir mitra. Savukārt, ja tur tas mitrums ir, tad ziemā atkal tā ir pirmā riskantā vieta, kur sāk kaut kas lobīties nost. Ja jūs paskatīsieties, teiksim, vecas sēks, tad tipiskās vietas, kur ir problēmas ar asādi, tās riņķi zem palodzēm, zem notakām jumta stūros. Tātad tiklīdz mums ir mitrums sienas konstrukcijā, tās apdaras kārtas mūšs ir skaitīts. Stūra profiliņš, tas ir tas, ko izmanto, un arī izmanto ne jau tāpēc, ka kādam tas patiktos, bet nevis tāpēc, ka to kāds liek, bet pareizāk sakot, tāpēc, ka celtnieks ir uzķēris, ka tā ir ērtāk un ātrāk izveidot korektu stūri. Un tieši tas pats stāsts ir arī ar visiem šiem te pārējiem profiliem, vienkārši tā ir ātrāk un ērtāk, tikai viņi jāsāk lietot. Ļoti interesanta lieta, stūra profils ar lāsenīti. Tad, ja mums ir vienkārši stūris un mitrums, kurš tek pa virsmu, viņam ir tendence sūkties apakšā zem šīms te maliņas. Ūdens virsmas spraigums spēks rauj to plūsmu apakšā, savukārt šeit viņš mierīgi sūcās iekšā un kāpj uz augšu. Šis stūris mūžīgi ir piemirts. Ja? Izveidojot profilu ar lāsenīti, mēs veidojam konstrukciju, kas neļauj tam ūdenim skriet apakšā zem šīs te horizontālās virsmas. Pavisam rūpi kļūda, kur jau paldies Dievam redzam dzīvē arvien mazāk, bet ja trūkst šie te diagonālie ielāpiņi, tad visos stūros, virs visām ailēm, augšā, apakšā, paralēli tam sietam, ko mēs jau liekam, mums ir jāliek vēl ielāpiņi apmēram 30x50 cm, lai šie te spraiguma spēki, kas rodās stūros, neradītu plaisas. Ja mēs to nedaram, plaisas rodās, tur, kur rodās plaisas, tas laika jautājums, lai tur atkal sūktos iekšā mitrums un ar laiku tas viss lobītos nost. Laika apstākļi. Mums, teiksim, šobrīd sākās interesantākais gada periods, fasāžu sezona, apmēram tā kā medniekiem pīles, ja, tā tagad tiklīdz uzsit pirmie sali, tad beidzot meistari notic, ka ziema tomēr būs, jo kalendāram, kā praksi rāda, neviens neusticās, bet tad, kad sāk nagi salt, tad saprot, ka ziepes būs. Un tad sākās lielie darbi, neskatoties uz to, kad visi skolā ir mācījušies, ka cements vec zemāk par plus 5 vairs necietēja, tas tiek ignorēts. Tāpēc strikti rakstam savās rokas grāmatās ne tikai temperatūras, bet arī gaisa mitrums ir būtisks faktors, kas var ļoti ietekmēt kvalitāti. Ja mēs apmēram pirms kaut kādiem gadiem 10 siltinot, tie biezumi bija kaut kādi 5 cm, 7 maksimums, tas jau bija tāds īpaši drosmīgs cilvēks, un pa kuru smīkņāja, ka viņš ar galvu un kalkulātoru nedraudzējās. Ja? Tad šodien siltumizolātora biezums ir 15 un pat 20 cm. Ja? Ir pat redzēts arī vairāk. Tas ir kolosāli liels plaukts. Un ja mēs tagad būvējot šo te siltumizolācijas materiālu pie fasādes neesam nosaguši rūpīgi visu fasādi, arī stalažu augšana nav nosakta ar plēvi. Ja mums vienā naktī uznāk ļoti spēcīgs lietus, tad visas šīs te horizontālās virsmas mēs fantastiski pieliedējam. Un ja tā ir, teiksim, vati, kas ir pieliedēta, tad tas mitrums diezgan ilgi nāks ārā. Praksē tas notiks tā, ka mēs uz šīs te fasādes pēc kaut kāda mēneša diviem sāksim redzēt tumšākus pleķus, ja tā ir tvaika caurlaidīga apdara, un ļoti labi, ka mēs viņus redzam, ja? Un ja būs savukārt apmetums vai krāsa ar sliktu tvaika caurlaidību, tad mēs viņu šos pleķus nevis redzēsim, bet vienkārši tā krāsa kaut kad sāks lobīties nost. Tātad ļoti svarīgi mums ir nosekt šīs te fasādes tieši tāpēc, lai mēs nepieliedētu apdaras materiālu darbu laikā. Nevis apdaras, bet siltumizolācijas materiālu. Savukārt apdaras darbiem būtisks ienaidnieks var būt gan gaisa mitrums, gan tiešie saules stari. Katru sezonu gadās redzēt kādu fasādu, uz kuras skaisti ir iesauļotas stalažas, ja? Tikai tāpēc, ka vīri ir mēģinājuši vilkt dekoratīvu apmetumu vai krāsot tiešā saules staros, līdz ar to
tā fasāde, ka viņa žūst, nevienmērīgi. Tas zīmējums, kamēr tu strādā uz tām stalažām, tu neredzi, bet tad, kad tu stalažas noņem nost, tad diezgan fēni var redzēt, kā tur viss ir noticies. Tāpēc tas ir ļoti svarīgi. Nu, te ir daži piemēri. Ja? Vīri ir dzirdējuši kaut ko par to, ka vajadzētu sargāt šīs te fasādes no saliedēšanas, bet tajā pašā laikā varbūt būtu bijis vienkāršāk sakārtot šo te ūdens noteku, bet nevis mocīties ar kaut kādām plēvēm pie vatas, jo kādas varētu notikties praksē, nākamā dienā atnākot, viņi redzētu, ka teiksim, šis te laukums jau it kā ir nožuvis, varam gruntēt, varam vilkt dekoratīvu apmetumu, bet reāli tas mitrums tur iekšā ir sadzīts. Ja? Un tas mitrums tur ir sadzīts, līdz ar to viņš vēlāk gribēs nākt ārā, un tur parādīsies cits krāsas pleķis, būs zvans materiālu piegādātājiem, ka tavs apmetums ir nu, kāds necenzēts vārds, ja? Un tad ir atkal tāda neliela doma apmaiņa, kurš ir kurš, bet no tā viss varētu izvairīties, ja mēs šīs te virsmas nepieliedējam darbu laikā. Mitrums, ja viņš nokļūst iekšā konstrukcijā, tad viņš būtiski samazina šīs te konstrukcijas mūžu. Nu, balkoni, tornīši, pagrabi, tā principā ir nelaime, ja? Bet ja viņi arī ir, tad ir ļoti rūpīgi jāveido šie te savienojumi mezgli. Šajā bildē mēs redzam, ka tātad balkona mezglis ir veidots nepareizi, līdz ar to mitrums nokļūst iekšā fasādes siltumizolācijas materiālā, un tas ir tikai laika jautājums, ka viņš brucina nost visu šo te apmetumu. Es pat nerunāju par tiem zaudējumiem, kas te rodās no tā, ka tā siltumizolācija praktiski nu, strādā varbūt labākajā gadījumā ar 10-15% efektivitāti, tur, kur viņi ir pieliedēti. Vēl viena lieta, ar ko mums nāks diezgan bieži saskarties diskusijās ar arhitektiem. Ja jūs paskatīsieties certificētās sistēmas, tad praktiski neviens ražotājs nepiedāvā pilnīgi gludu virsmu. Jo, ja mēs skatāmies uz to savu siltināšanas pīrāgu, tad ar apakšā principā nestabilu pamatni, kas ir siltumizolators, viņš ir diezgan nu, nespējīgs. Ja, tad ir armējošā kārta, ir dekoratīvais apmetums, bet tā visa sistēma kopumā ir diezgan elastīga. Un ja mēs viņai pa virsu gribam uzmālēt ļoti plānu akmens kārtiņu, kas, teiksim, būtu špaktela, kas ir ļoti trausla un ļoti plāna, tad tur mikroplaisas ir neizbēgams. Šeit jūs redzat vienu tādu konkrētu piemēru, kā tas izskatās pēc tam praksē, ka šī te virsmiņa saplaisā. Ja dekoratīvais apmetums ir ar kaut kādiem graudiņiem, tad šī te iekšējās prieguma deformācijas kompensācija notiek starp šiem mazajiem graudiņiem un nekādas plaisiņas nav redzams. Uz pilnīgi glunām virsmām ļoti ātri praktiski vienas sezonas laikā aiziet tāds zirnieku tīkls. Labi, ja tās plaisiņas ir tikai tik, cik viņas ir redzamas un maziņas, tad tas ir tikai dekoratīvais efekts, nu, varbūt kādam arī patīk, ja? Bet parasti kāda no šīm plaisām ir augt lielāka, un tad tur atkal iet iekšā mitrums, atkal notiek sasalšana, un atkal tur rodās caurums diezgan ātri. Vēl viena lieta, ar ko nāks cīnīties ar arhitektiem, ir krāsu izvēle. Viens no krāsu toņu ienaidniekiem ir ultravioletais starojums. Tāpēc pigmenti, kas tiek izmantoti fasāžu krāsošanā, ir speciālie minerālie pigmenti, kas neizdeg ultravioleto starojumu ietekmē. Ja jūs paņemsiet jebkuru krāsu ražotāju, jūs redzēsiet tādu interesantu lietu. Katalogs, kas tiek piedāvāts fasādēm, vienmēr ir krietni skopāks nekā katalogs, kas tiek piedāvāts iekšdarbiem. Tas nav ražotāju untums, tā ir vienkārši elementāra prasība, jo iekšdarbos tiek izmantot pigmenti, kas ir organiskas izcelsmes un var uztaisīt praktiski jebkuru krāsu, kādu vien jūs vēlties, bet fasādēs parasti ražotāji paliek pie šiem te minerālās izcelsmes pigmentiem, jo ja mēs nokrāsojam ar iekšdarbu pigmentiem fasādu, tad tas tikai laika jautājums, kad šis te pigments ultravioleta starojuma ietekmē maina savu toni, viņš, nu, kā tautā saka, izdeg. Var jau būt, ka tas ir tāds ļoti fēns, nu, teiksim, mākslinieciskais efekts un interesanti redzēt, ka tā māja katru gadu izskatās savādāk, ja? Bet nu, tad es jums silti iesaku to cieši saskaņotā pasūtītāju, ka viņš arī priecāsies par šīm toņu izmaiņām. Ja? Nu, tātad krāsošanas tehnoloģija.
ir diezgan tāda liela neizpratne, jo, ja mēs paskatāmies autoindustriju, pat ne autoindustriju, bet autoremonta darbnīcas, tur pie mašīnas, teiksim, viena spāna pārkrāsošanas, nevienu mācekli klāt nelaidīs. Tur tas vīrs, kas ir uzsits roku pārkrāsojot, viņš to bez mazvai gadiem ir darījis, un tā ir tāda cunftas tāda augstākā pakāpe, labs krāsotājs. Diemžēl, tiklīdz mēs runājam par fasādēm, tad tur pirmajā dienā vīrs atnāca, un pirmajā dienā viņam iedeva rullīti, un viņš uzkāpa, un viņš krāso. Tas rezultāts ir tāds, kādam tam vajadzētu būt, ja strādā ar divām kreisajām rokām. Ja? Tāpēc, nu, es pat nezinu, ko tur varētu darīt, bet to apziņu kaut kā vajadzētu mainīt, ka, teiksim, labs krāsotājs ir ļoti labs speciālists, un viņam par tādu ir jākļūst laika gaitā. Ir vesela virkne noteikumi, kas ir jāievēro, ir sevišķi krāsojot fasādes. Elementārākais ir no stūra līdz stūrim vienā piegājienā un nekur neapstājoties pa vidu. No viena rusta līdz otram rustam nekur neapstājoties pa vidu, netaisot pīpauzes. Pavisam konkrēts piemērs. Šeit ir vārtu rūme, pie kam viņas kopējais augstums ir neliels. Tur ir kaut kādi 3 metri. Tur droši garajā kārtā rullīti varētu aizsniegt uzreiz vienā piegājienā. Es nezinu, kā jums te tajos ekrānos ir redzams. Te ir vēl rusts uztaisīts speciāli, jo tie vīri, kas vilka apmetumu, apzinājās, ka viņi vienā piegājienā tik lielu blakri neuztaisīs, tāpēc viņi sadalīja ar rustu pa vidu, lai varētu skaisti un akurāti šo savienojumu uztaisīt. Puisis, kas krāsoja, viņš neskāpēc izdomāja krāsot tādā augstumā. Mūsu cilvēki tajā brīdī bija, ka viņš šeit gāja pusdienās. Viņam teica, paklausies, tu nevari tā atstāt. Viņš, ka es zinu. Viņš aizgāja, lepni atnāca. Tad viņš mēģināja pabeigt. Protams, tur bija stiķis. Viņš dabūja pa kaklu no būdara vadītāja. Tad viņš to visu pārgruntēja. Tad viņš to visu pārkrāsoja. Nu, kāpēc nevarēja uzreiz pabeigt smuki akurāti? Pat, ja bija kaut kāds, es nezinu, varbūt kaut kāda reliģiozi apsvērumi, kāpēc vajadzēja šo plaknu dalīt divās daļās, tad te bija jau rustiņš, kur varēja dalīt divās daļās. Ja? Bet, tā mēs augam. Ja. Nu, viena no manām mīļākām bildēm, ja mēs grūtību nebaidamies, nagi salst, bet vai tad tas ir īsta meistara biets? Ja? Ja. Es pieļauju, ka viņi arī varbūt ir dzirdējuši kaut ko par cementu, kas necietē zemāk par plus 5 grādiem. Viens no tiem mītiem, no kā ir jāuzmanās, ir tās saucamās ziemas jāvas. Mēs paši sakartā arī esam spiesti drusciņu rudens sezonā tādas ražot, kad dikti kāds prasa. Bet mēs vienmēr aicinām lūdzu, rūpīgi lasiet instrukciju. Nav uz cementa bāzes armējošās jāvas, kas ir domāts mīnus grādiem. Tas, kas saucamās ziemas modifikācijas, viņas ir temperatūrām no plus 1 līdz plus 5. Tad vienkārši pātrināt žūšanu, kad iejaucot siltā ūdenī, tu vari pabeigt objektu, kuri kaut kādu iemeslu dēļ ir iekavējušies rudenī, un tad tas ir tāds tā kā glābšanas riņķīts, lai kaut kā iziet no situācijas. Bet apzināti ņemt materiālu un taisīt tad, ja ir ārā, mīnus vai nulle, nekas labs tur nesanāks. Otra lieta, uz ko bieži vien nākās iekrist, ir tā, kad es strādāju, bija plus 10 vai plus 8, piemēram, šodien. Ja mēs tagad taisām fasādi, tad mēs, teiksim, līdz kaut kādiem 4-5 varam mierīgi strādāt. Ir plusos, viss žūst, viss ir labi, bet pēc pulkstens 8-9 temperatūra varbūt 0. Mums jāsaprot viena lieta, ka tas žūšanas process ir apstājies noteiktā punktā. Un tādā punktā viņš atradīsies tik ilgi, kamēr atkal būs plusos. Ja rīt no rīta sāks līt lietus, tas ir tieši tas pats efekts, ka viņš līt šodien pa slapju, pa tikko uzvilktu fasādu. Tad tas lietus rīt visu nomazgās. Un ja ir tādi apstākļi, ka tiešām, jo arī saskaņā ar visiem mūsu konkursiem un finansējumiem, tā situācija ir dramatiska diezgan. Nu, ja tas meistars to objektu dabū un septembra beigās, un viņam ir obligāts nosacījums šogad viņu pabeigt, ir jāstrādā. Labi, okay, ir jāstrādā, strādājam. Bet tad ir jāņem vērā viens, tad nosedzam perfekti visu to fasādi un rēķinamies ar tām temperatūrām. Tad, ja mums ir zem šiem te plus 5, mūsu cietēšanas process ir apstājies. Un tikai tad, kad ir noteiktās temperatūras,
kurās noteiktos mitrumos tas ciedēšanas process notiek. Neplēšam nost tās plēves un stalažus vēl tik ātri, kamēr mēs neesam droši, ka tā fasāde ir nožuvusi. Jo stalažu īre noteikti ir lētāka tās dažas dienas plusā nekā tās fasādes pārkrāsošana. Un mīļākā bilde, kura tiek demonstrēta visos semināros, ja te ir visas kļūdas vienā, tā tad ir uz OSB loksnēm mēģināts līmēt ar cementu jau. Nākamais, pat ja mēs līmētu uz labas pamatnes, tad šeit ir likts tikai uz pikām, neizmantojot pa perimetru jau. Apakšā ir fantastisks skurstens, līdz ar to tas siltinājums ir tikai kā dekoratīvs elements. Ja. Tālāk ir tas stāsts, ko es jums teicu par sietu, kurš viens vispirms tiek mehāniski piestiprināts, tam, pēc tam viņam mēģina uzvilkt virsū jau, kā rezultātā adhēzijas starp jau un siltumizolācijas materiāli nav nekāda. Nu, un beigās tas viss ir darīts ziemā. Ja. Tā kā, nu, tas rezultāts ir tāds, kāds nu, viņš ir. Tas arī viss par sīkumiem, kas mūsuprāt nav nemaz sīkumi. Paldies, ja ir kādi jautājumi. Jautājumi būs, nebūs, vai viss ir skaidrs un saprotams? Pagaidiet, es tūlītās iedrošu. Nogāzusies siltumizolācija nost, ja? Vajadzētu papētīt, vai tikai tā nav dienvidu fasāde. Un tad tas nav ne vējas lodze, bet tas ir, tā ir slima ēka ar sliktu ventilāciju, par ko mēs runājām šodien visu dienu, kur tajā gala sienā ir uzkrājies mitrums. Un nevajag aizmirst, ka tad, kad saulīte uzspīta, katrs pilieniņš palielinās 1000 reizes, un tas spēks, kas veidojās šis te tvaika spēks, ja, tas ir neapturams. Tur nekādi dībeļi vai tie nu, parastie vai tie īstie nenoturēs. Tā kā būtu vērts papētīt šito, vai tikai tās nav dienvidu fasādes. Man redz, te jau ir tā, ka te var redzēt, ka te pat nav dībeļu vispār un ir nepareizi likta līme. Ja? Mēs pat neizpildām pirmos divos punktus, lai ietu dziļāk. Bet, jā, starp citu labs komentārs par pamatnes novērtēšanu. Pagājušajā gadā šajā pašā telpā, kad bija profesors Fokts no Vācijas, viņš rādīja to riņķīti par to, kāpēc radās kļūdas. Apsakošana kļūdu dēļ 30% gadījumu bija reklamācijas. Ja, tad tas ir viens no tiem gadījumiem, ar ko mēs sastopamies, ka tiek siltināts slaps, fasādes, tas ir diezgan baisi. Tad jums jautājums, komentārs? Ne, kur ir? Man ir jautājums, kāda ja. Kā var tad nesiltināt? Pirmkārt, novēršam mitrumu cēloni. Ļoti bieži ir cauri jumti, nēsošas palodzes. Ja? Tad pažāvējam to sienas konstrukciju un tikai tad siltinam. Tas... Tā, kad bija mums saucamie treknie gadi, kaut kāds 7. Gads, baisa skats bija, kad vīri malc no stalažām mūrē gāzbetonu un paralēli kā mūrē uzreiz siltina, nu, lai tā foršāk ātrāk ietu. Ja? Un vēl līst lietus, nav nekāds jumts, nekas, kas tajā kā pēc tam iekšā notiek, kas nestādos priekšā. Ja? Lūdzu. Jautājums tāds. Kā es varu būvnieku izkontrolēt par vatas mitrumu, ko jūs teicāt, ka tā... vata šeit tiek nolieta, un pēc tam tur ir tālāk viss tas process. Kā to reāli? Jūs varat izkontrolēt procesu. Teiksim, ja tā fasāde nav nosakta, un ja tiek līmēta lielā nu, teiksim, biezās loksnes, nu, ja tajās dienās vispār būs bijis lietus, tad tā vata būs saliedēta. Bet nekāds aparatūrs... Nē, ir mitrumu mērītāji. Jā, ir, jā. Tas, ko mēs praksē darām, kad mēs braucam un kad ir šie te pleķi, teiksim, par kuru mums kā pārmet, kad jums ir slikts apdars materiāls, pirmais gājiens ir liets klāt mitrumu mērītāju un parādu. Vienā vietā ir tāds, otrā vietā ir 10 reizes mazāks. Visus komentāru vairs nav. Vēl viens tāds jautājums aktuāls, vismaz agrāk bija. Ko jūs varat komentēt, piemēram, akmens vati un putu polisterolu? Jo, nu, vismaz man ir ziņas par putu polisterolu kā tādu kā indīgums un viss pārējais.
Ziniet, tās divas nometnes, kas savā starpā brīžam karo, un abi divi stāsta, ja putu polistrolam tiek pārmesti, kas nu tie bija pa savienojumiem, tad vatei tiek pārmesti formaldehīds, ja? Bet nu, mēs atturamies no komentāriem. Es domāju, mēs savā ikdienā ar smēķēšanu alkoholu un trakniem ēdieniem nodaram daudz lielāku postu, nekā kas tur nāk no tiem materiāliem. Ja? Labi, tas būtu viens arguments, piemēram, par ilgtspējīgu dzīvību, nu, teiksim, cik jums ir pieredze, teiksim, šinī, teiksim, jautājumā par vati un, teiksim, putu polstrolu? Mēs, lai izvairītos no teiksim, tāda apgalvojuma izteikšanas kategorijā ticu, neticu, patīk, nepatīk, ja? Tāpēc mūsu glābiņš ir šis tais ETAG 004. Mēs nosertificējām abas divas sistēmas, gan ar vati, gan ar putu polstrolu. Un abas divas viņas izturēja šo te ciklu 25 gadu. Līdz to man nav pamata teikt, ka ir viens labāks, viens sliktāks, bet ir atsevišķi viena prezentācija, ko parasti stāstu rādu tur par šo te izvēli, kurā gadījumā var izmantot vienu, kurā otru. Mums ir ļoti labs būvnormatīvs, musējais, kurš nosaka, ka ārējo slāņu SD vērtībai jābūt lielākai 5 reizes par iekšējo slāņu SD vērtību. Līdz to tā pavisam triviāli runājot, nu, neieslīkstot konkrētos skaitļos, ja mēs uz gāzbetona vai uz keramzīta betona ļoti bieži putu polstrolu izmantot nevarēs, tad, teiksim, uz dzelzbetona paneļa, kurš pats ir kā svina loks, ne, nav nekāda iemesla teikt, ka nevar likt putu polstrolu. Viņš ļoti labi iederās. Ja. No mūsu viedokļa raugoties, abi materiāli ir ļoti labi, tikai ir katram savas kaut kādas īpašības, kas jāņem vērā, izvēloties, kurā vietā, kur es likšu. Pie OSB, nu, droši vien labāk tomēr ko? Vat? Jautājums. Ir celtnieki, kas grib apakšējo kārtu fasādē, likt putu polistirolu un pārējo minerālu vati. Kā jūs to skatāties? Drīzāk otrādāk, es domāju, bet... jā. Jā. Jūs domājat, ka apakšējā kārta visai sienē putu polistirols un pa vidu pa virsu akmens? Jā, viņi var jā, redz, no tīri no mūsu viedokļa, certificējot abas sistēmas, no tvaika caurlaidības, no mehāniskās izturības, arī no ugunsdrošības, mums nav ko iebilst. Ja? Ja viņi var nodrošināt šo te savienojumu kvalitatīvu, tad jā, galvenais, kas mūs vairāk uztrauc, ir, kas notiek zem šiem siltumizolācijas materiāliem. Jo bieži vien, lai izlīdzinātu virsmu, tur uztais fantastiskus amerikāņu kalniņus apakšā kaut kādus. Ja? Tur ventilējamo fasādi, jā, un tur ir skurstenis apakšā, tās ir lielākas briesmas. Bet ja kombinē, nu, ja kombinē kvalitatīvi, es tur nekādas problēmas neredzu, jo ir taču vēl speciāli varianti, kad putu polstrolu fasādēs liek akmens joslas, lai nodrošinātu lielāku uguns izturību. Nu, viss ir kārtībā, nav problēma. Ja? Te varētu būt jautājums, kas ir pa tipu ēku. Ja ir U1 tipu ēka, tad tur ir ierobežojums no mūsu ugunsdrošības standarta. Bet, ja teiksim, tā nav U1 tipu ēka, un ja viņš kaut kādu iemeslu dēļ to dara un saka, ka tā ir labāk, ja viņš to izdara kvalitatīvi, tad ir OK. Vai ir vēl jautājumi?